Darījumu drošība ir svarīga, it īpaši tagad, kad krāpnieki ir dažādojuši savas metodes. Statistika diemžēl liecina, ka sabiedrības izpratne un piesardzība šajos jautājumos pēdējo gadu laikā nav uzlabojusies. Mazinājusies, piemēram, spēja izprast līgumos ietvertos nosacījumus, kā arī divkāršojies to iedzīvotāju skaits, kas ļoti bieži paraksta līgumus tos neizlasot. Cilvēki domā, nu labāk es tā vienkāršāk, labāk es tā lētāk varbūt, gan jau man būs labi, tur kāds kaut kā tā ir darījis, viņam nekas traks nenotika, varbūt arī man viss būs labi. Mēs arī nezinām, vai tur ir viss labi vai nav viss labi. Finanšu nozares pārstāve norāda, ka aizvien biežāk notiek investīciju krāpšana. Ir gadījumi, ka to nevar novērst, tāpēc, ka upuris krāpnieku vārdiem tic vairāk nekā banku un tiesība aizsardzības iestāžu darbiniekiem. Viņa norāda, ka šiem jautājumiem izglītības procesā veltīts pārāk maz uzmanības. Bet, ja runājam ilgtermiņā, tad, protams, ka jautājumiem par naudu, rīcību ar naudu būtu jābūt standarta programmas ietvaros, piemēram, sociālajās zinībās. Tam piekrīt arī tehnoloģiju entuziasts Elvis Strazdiņš. Viņš uzsver, ka citas valstis ar krāpniekiem tiek galā labāk. Absolūti, tikai vienīgi izglītot. Un ja tev nav ko darīt, tad ej sociālajos tīklos un stāsti visiem par krāpniekiem. Ja tu esi apkrāpts arī, vai ja tavi draugi ir apkrāpti, pastāsti, kā viņiem gāja, kādas kļūdas viņi pieļāva. Notāru dienu neatņemama sastāvdaļa ir speciālistu bezmaksas konsultācijas gan klātienē, gan pa telefonu. Tās sniedz visi Latvijas notāri. Pērn sniegts vairāk nekā 1500 konsultāciju. Šodien sniegts vismaz 1000 konsultāciju telefoniski un aptuveni tikpat daudz birojos klātienē. Galvenie jautājumi, par ko cilvēki interesējas, ir nekustamais īpašums, ģimeņu tiesības, rīcības modeļa vardarbības gadījumos un bailes no dokumentu sūtīšanas e-pastā. Artūrs Oļševskis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.